Reverse, please. Jā, arī rītdienā. Rīt ar Latvijas Banka Saktas orķestra koncertu tiks atklāts Rīgas festivāls. Gan par šo festivālu, gan arī par citām aktualitātēm. Šorīt mēs esam aicinājuši īrunāt zviestu viņa frāzi. Raimondam, kā jums liekas, ir pēcpusdiena vai domā... izdevīgi? Es domāju, ka šodienas aktuālākā lieta tomēr ir uh, Imants Kalniņš. Uh, dienu, es domāju, ka tas ir pats svarīgākais šodien, par ko mēs vispār vienojāmies. Protams, rītdienas festivāls, rīts vai vakars, nu, jau tādas noņemtas lietas. Daudzamies, ka tas ir jāatstāda arī. Gribu tikai tas, ka festivāls tuvojas pie durvīm, un rītdien viņš sāks ar fantastisku koncertu. Paraaksturojiet, kas ir tā musikālā kvalitāte, kāpēc ir būtiski kaut vienreiz dzirdēt Londonas simfonisko orķestru? Uh, to... Man būtu grūti pateikt, pirms kāds viņu ir dzirdējis. Es domāju, ka tam ir jārunā tiem, kuri, kuri ir bijuši šiem konceptiem. Tā jāsaka, ka tā muskaņa apņem, apņem tādu kā pilnīga laimes sajūtu, kad šis orķestris spēlē, jo viss ir tik perfekts. Un uh, vienmēr, kad uh, pie tā stājas kāds mainsprāts, nu kā, kā šobrīd bija rīta koncerta, Antonian apskaujas, Sēras, Antoniņa apskaujas, un uh, Loris Nikolais Zneiders. Nu, tā ir vienkārši baudījuma. Šāda zvaigznes stāvoklis ir radusies, kad sasprāta arī gan orķestris, gan šis līmenis, gan arī tā līmeņa solists. Vispār iespējams, viņas ir kopā redzēt uz vienas skatuves. Jā, Sērs Antoniou parānos, starp citu, ir Brītu karaliskās operas galvenais direktors un arī Romas Santa Clausīsīsīs, Nacionālās akadēmijas orķestra mākslinieckes vadītājs. Kas ir tās vērtības, par ko viņa brīnās pasaules? Tā ir, ir attieksme pret mūziķiem. Attieksme pret klausītāju pirmkārt jau ir un attēlošanas dziļums. Un, protams, viņš ir ārkārtīgi, ārkārtīgi tolerants kā, kā cilvēks un brīnišķīgs, brīnišķīgs vienkārši mūziķis. Un, tas ierindo arī gan viņu, gan orķestra, no pasaules top mūziķu vidū. Un, un, ja runājam par Rīgas festivātu, tad mēs varam būt lepni, ka mums ir divi pasaules top desmit orķestra, gan Budapestas festivāla orķestra, gan arī Londonas simfoniskais orķestra. Atpaužiet, varbūt kādu detaļu, kāda jūs spējat ienīgt, pakāpeniski rasturīt. Kā lai es saktu, nu, ienīgt, redzēt, kas ir svarīgi. Latvijas mūziķi ir mūsu vislabākie viesnieki pasaulē. Uz mūziķu vidū nav jautājums, kas ir Rīga, kas ir Latvija. Protams, kad es tiecos ar menedžmenta pārstāvjiem un rādu šo festivālu programmu. Tad viņi ieliek šo pārsteigumu mākslinieku. Ieraugot šo festivālu, viņi tādu klausu, kas ir Latvija. K Rīga, jā, Rīga jā, mēs zinām, kas ir Latvija. Un tad mēs sakām, Jā, Rīga, Latvijas festivāls. Un tad viņi tādu saktu, Jā. Nu. Tā, tā ir mūzikas lielvālis. Starp citu, kāda būs uh, festivāla programma, minūti parakstūriet, ko dzirdēsim. Es gribētu teikt, tā, ka festivāla programmu mēs varam tādas trīs galvenās līnijas uh, uh, iezīmēt. Vienu šī, ir šie grandiozie koncerti, kas ir Londonas simfoniskais orķestris, Budapest Festivāla orķestris un noslēgums ar Tūkstošu simfoniju, Maliņu VIII. simfoniju. Tad ir šī eksperimentālā daļa, jau tādā mazā nelielā daļā, kas ir uh, fantastiskā izrāda pēc baravisko motīviem. Radotā ar Vēsturnu Šīmku, gan plakāta, ja tādā veidā uzņemtos abu simtu grānu līniju, gan latviešu valodā. Otrais eksperiments, profilācija, karmānā papildus, kā arī mākslinieks Pēckaļs kas ir veltīts pēdējai ruskijai arēnai un, un, un kur atskaņos orgāna simfonāta Rīga. Un tad ir tāda nu, nosacīta, viegla līnija, teikt, tā, kur var teikt, kur cilvēks tā var atpūsties. Tas ir winču mūzika ar fantastisko Nika slāņu, franču mūzika un, protams, Raimonda Paula. Sagatavotā programma ar orāžiem, ko atskaņos Latvijas Rādio Big Banka un Mainstraāna apziņā. Nu, tā kā, tā kā tādas trīs līnijas un tāds pīrāgs, ko uh, baudot, varētu teikt tā, ka cilvēks būs saņēmis visu, uh, gan rupmaizīti, gan uh, pamatēdiņu. Starījumā, cik īsi mūzika cienītāji, interesējas, vai Egilija Siliņa un Līta Činaņa varētu sagaidīt Rīgā. Egilija Siliņš piedalīsies Māladeņa astotās simfonijas atskaņojumā gribi-cer koncertzālē 18. jūnijā, un gribētu teikt, arī rētums, ko mums reti gadas, gadās Latvijā dzirdēt, ir Alisa Zinovska, mūsu fantastiskā solistas soprāns, kur dzīvo šobrīd Itālijā. Izklausās vienkārši skaisti.